Kāpēc maniem matiem ir tāds papagailis moments? Tā kā ko? I look disgusting. Jā, labi, čau. Darba mītings done. Šis leņķis laikam ir mans mīļākais, bet pulkstens ir pusviens un man ir jāietēs brokastis. Vienīgais, kas šeit nesēdis ir izdzērs ūdeni. Fun, right? Es esmu laiki izslēgvērā. Man jau pagājušajā video bija ļoti daudz problēmas, jo man fonā skanēja dziesma. So, es nevēlos atkārtot to pašu problēmu. Man ir tāds griķi ar krējumu un karbonādi. Basic komplekso pusdienu things. Man ir tāds stasītēņu. That's a whip, what? Ko? Ok, tā ir īstā versija. Ko? Cilvēks, kurš dzirdēs tikai TikTok versiju, ir šok. She rich now. I wish. Ok, man ir tāds zaļš momentiņš. Labrīt. Zini, kas ir funny? Es pagājušajā video teicu, ka man nāks tā kā meistars slikt tapetes. Un viņš vienkārši nogoustoja mūs. Tā kā manu ģimeni. Viņš vienkārši neatnāca. Es tā kā nesaprotu, kā tu vari pateikt, ka tu būsi. Un vienkārši tad neatnāk. Man liekas, ka šai istabai ir lāsts, jo tā kā... Tā kā šādi neizstās mana māja. Es jums varu parādīt real quick. Like, look at this. Šī istaba ir tik pretty ar tā kā... Ar tā kā biļamēm durvīm. Šī nav mana istaba. Šī ir tā kā... Tev iepist. Šī ir tā kā mans... Šī ir tā kā mans māms. Tev izcept, jā. Jā? Izcept. Look at this! Like, she looks so nice! Tas šau puciņu! Viņa man heito. Un tad ir šis, like... Hello! Anyway, man šodien jāstrādā ātri, jo man ir jāizdara dažas darba lietas un jābrauc uz Rīgu. Šodien vakarā ir Evelīne, dzimšanas diena, Miss Parkerei. Un, jā. Es uz pagājušo dzimšanas dienu viņai uzdāvināju tā kā kreklu, kur uzrakstīts parādi savu pežu. Es aizbraukšu Rīgu un tur taisīšos uzbraucu pie savas māsītes, viņa tikko ievācās jaunā dzīvoklī. I wish! So, es pačilošu ar viņu un vakarā iešu uz dzimšanas dienu. Kas man šodien ir? Es vakardien sasādīju savu tā kā nelielu sarakstiņu datorā. Man ir jāturpina vlogs, daru to tagad. Man ir jāuzfilmē TikTok vlogs. Iesāku un man ir jāuzedito TikToks un tad es tikai varu braukt uz Rīgu. Ok, see you in Riga, I don't know. Es pusstundu par Rīgu meklēju. Puķu veikalu, un viens, kas bija centrā, tur vairs nav, so man tāds, what the fuck, es eju kādu pus kilometru līdz otram, un tur pasaka, tur neiet karšu terminālus, un man nav skaidra nauda, un bankomata tuvumā nav. Šo kādu vēlas pievienoties? I do vlogging, by the way, this week, also. Viņa dzīvo jaunā dzīvoklī. Yeah. Ar šo maisēm vienu. We moved in. Es d***. Ja mēs pat nezinu. Asonais tā kā break the ice. Nē, neesmu, bet break the ice. So, basically, es esmu viņa dzīvoklī pašlaik. Mēs esam man vakarā jādodas pie Evelīnas dzimšanas dienu. Which is fun. Big influencer life. Big influencer life. Es ceru, ka tur būs tā kā ļoti daudz influencer, un es tur būšu vēl vairāk klautu. That's what we're going on. Jā, un man ir jāatrod kaut kādas puķis, ko viņai nopirkt Rīgā, ka viņam uz mola aizkapāšu or something. Labi. I want it. I got it. Peace, hey bitches, čau visiem. Es neesmu mukbangu taisījis kādu gadu. Kad es taisīju pēdējo mukbangu, tas bija pirms oktobrī pagājušā gada. Man bija tāds, why not? Šo jūs esat varbūt redzējuši, tā kā... Mēs kļuvām par drag queeniem, tā kā... Jā, tas video jau ir. Un šo... Un šī ir ļoti interesanta meitene, kas manā kanālā nav bijusi. Tu vēlēs varbūt sev pat iepazīstināt.
tu saki, kas es esmu, vai nu, tu vari pati sevi iepazīstināt. Bet kā man iepazīstināt? Okay, Čāviņā, šī... es esmu vietējā TikToker no Maskavas Express. Šī ir Ance. My way, my way. Mēs esam pazīstami jau kopš... Septītās klases. Ance bija mana pirmā un gaņoka pēdējā draudzene. Tā kā actual girlfriend. Jā. Okay. Man Martins arī tā, nu mums bija. Ok, es domāju, ka mēs par to var vienkārši tā kā pasāstīsim. Jā. Kamēr video ies, bet tas tāds introduction. Jacqueline just pievienojas šeit for the extra entertainment. Jūs esmu tā kā maximal entertaining, tā kā... Jā. Entertainment equals Jacqueline. Tieši tā, es pilnīgi tā pasakoju. Viņam vēl svaigīt, tā. Jā, ok, so mums ir ezīts miglā. Ok, your fries. Mēs vēl viens burgers. Thumbnailam mums arī vajag iepauzēt. Burger. Nē. Es gribu nomirt. Ak, mans. Teik vīles. Šis ir pašlaik mans outfits, jo man uz biksēm uzgāzās majonēze, un man ir jāiet tūlīt uz dzimšanas dienu. Ļoti garšo kartupeļu, tā kā biesput. Mēs esam back. Mēs varētu turpināt, es būtu salādus roku, mums būtu tāds slimnīcas lopi. Ilgojos no školāk, jautājums var dabūt. Un tāpat jāiet ir no manam telefonu. Kāpēc? Jo man ir 100 security kodas selekti. Man ir aplikācija telefonā, kur ir kāds telefons ģenerē jaunu kodu, lai tā kā es varētu iet viņas klimā. Bet tā blokuma ir? Man, jā, man selekti vienkārši 100 security measures. Ja es jau nevaru zamākais pēcams, tad tāpēc vienkārši. Mēs varētu selekti Instagramā, ka man var rezot jautājumus pēc kom ir Instagramā. Pēc kom man arī būs labs. Un? Zakla Koncīna. Mīna, es gribu izstāstīt savu relationship stāstu. Mēs tagad? Mēs varam. Es gribētu dzirdēt, kā tu to stāsti. Es agrīvās esmu ļoti vēdzēju. Ok, tev. Tu atceries lielāko daļu? Es atceros, ka pirms the big break-up, mums bija tāds mazais break-ups, ka tur bija... Es neatceros. Es gribu, lai izstāstīt savu, un tad es izstāstīšu tā kā, ko es atceros. Vai es būtu mani mani, jā? Nu jā, nu. Ok. Mēs ar Marci, viņi ar Žaklīnu. Māsīts un brālēns, if you didn't know that already. Mēs ar šo esam big reveal katru reizi. Viņi ir mana māsīta. Un nu mēs ar Žaklīnu no 7. klases kaut vai mācamies. Nu stāsti! Bija draugi, palēja man draugi. Es māku runāt, tad. Same, es reāli, es nemāku runāt, man dažreiz vajag 20 reizes, lai pateikt vienu teikumu. Kaut kā sāka, tad, kad Žaklīna bija kopā ar Martinu, tad viņi sāka sūtīt bildes. Un... Ne, jau kopā, bet tikai mēs bijām atzābēs vienā vietā. Jā, nu man liekas, vēlreiz precizēju, ka jūs radinieki. Mēs tur satikāmies visi trīs. Nu, es vēl atceros, ka mums vēl bija tāds sarakstīšanās. Jo tu biji pie manis, un jūs laiku sarakstījāties. That is true. Still, es esmu pie Martina. Es uzrakstīju, ka viņa jau čau no Žaklīnas telefonas, ja to skatāju, viņa šitā pēdējās bitch. Tas nav burķis. Man Martins atsūtīja bildi Valentīna dienā, kur viņš stāv pie durvību, kurā ādažos. Jā, un tur ir sirsniņa salīmēs. Es atsūtīju, man bija Instagram. Jā, man Instagramā bija tā bilde. Es atceros, mums bija aizrotā klase, un es jūtos vienkārši tik... Kas tu bija? Paldies. Es tev sūtīju to bildi Valentīna dienā? Jā. Tev viņa ir? Kaut kur jā. Illegal, reāli. O, Marti, man daudzas bildes. Man arī, no tās vienas reizes, kamēr mēs satikāmies, mēs ar to vienas reizes. Kad Žaklīna mums reāli skrēja pakaļ ar telefonu un tikai visu počekāt momentu, man visu full galerī, man uz Google tālos. Tas ir something new to me. Un kaut ko mēs tur runājam, un tad mēs satikāmies, un tad bija tāds. He funny, mums bija instant, nu tā kā, real friendships. Jā. Un tad uzreiz bija tāds, kad nu... Jo mums bija abiem tāds tā kā idioti. Jā, tāpēc man liekas, mēs visi trīs arī esam basically your last three brain cells. Paskaties, paskaties, ja kā varam visies, ka man ir tā kā milti. Man ir sešanāt no viņa beiko. Žaklīna beiko, viņa ir pasākums vakarā, viņa beiko. No. Nu, pagāja, ka mēs tur visu laiku runājāmies, un tad bija, kad Žaklīnai mazliet brālzima,
kad to Ziemassvētkus, tā kā es braucu pie viņas, nu, nu jā, viņš atbrauc, un tad mēs tur kaut kādas filmas skatījāmies, un kaut ko tādu, un tur... Zini, kādas filmas skatījāmies? Nu, liekas, ka bija tas GBF! Tas ir tas points, šakrīt neatsvies, ka mēs skrījāmies GBF. Es ar savu girlfriend GBF, un es neatsvies, vai es relatoju uz to filmu. Tu vispār zini, kāds man tad bija tajā laikā, tā kā... Nē, iekšā, bet tā lieta notika. Mēs nezinājām. Un okay. Tagad Žaklīna kaut ko bija teikusi, nu jā, ka nu, man liekas, ka Martinam tu patīc, un man bija kāds... Kāpēc tu viņš nepasaka, lai gan es neko neteicu, man visu laiku bija daudz. Kurš 7. Klasē bija tāds? Es atceros, mēs 1. Janvārī. Tas bija official day. Tur mēs jau parunāsim. Okay. Labi, un jā, šitais ir tas gads, kad mēs sagājām, bet bija, nu tā kā tas ir decembris pirms tā 1. Janvāra. Mm-hmm. Un jā, un tad Martins būtu mums. Un bija arī, kad tā kā, vat vislielākais kulminācija, kad man bija tāds, ok, nebija hila laiks, bija, kad tā kā man bija augsti, un tie deva man savu jaku, un tad bija, kad tu aizgāji mājās, un Džoklīnē bija tāds, Anci, viņš tev atstāja savu jaku, viņš nevienam nedod savas drēbes. Jā, es atveicu, šo atceros. Es nedevu? Nē. Ai, jūs jau bija redzējis, noskatījies kaut kādu. Romantisko filmu, zināju, ka tā kā tas ir the thing, ka to vajag darīt. Ne jau tāpēc, ka man bija jāatsaka, Dievs, Ancei var būt augsti, es laikam tikai tāpēc, ka es zināju, ka to dara puiši. This is the marriage proposal. Jā, jā. Es atceros tajā naktī, mēs ar Žaklīnu visu laiku tur, tas ir like me, un tad bija... Jā, jums visu nakti bija tāds, ka Dievs? Jā, jo tu atceries, tā kā mēs šito neatcerējāmies, tikai mēs pēc 1. Janvāra sapratām, es pateikšu pēc tam, lai jums ir mūsu gājiens. Okay. Jā, un tad nākamajā dienā bija tā, un tad 1. Janvāra... Tu atnāci ar manu jaku jā. Pie manis, tu man nevis viņu atdevi, bet man paprasīja, lai es viņu iesmaržinu, jo viņai smarža beidzās. Jā, bija Martinam. Smaržas bija, to es atceros. Man tās smaržas vēl projām lādē, man palicis 1 mililitriņš, tur es viņas nelētoju, bet man viņas vēl stāv. Viņas bija ļoti labs. So, tās bija ļoti labs. So, if, when you pull up... Aizies. Es varu atsaukt tev atmiņā to smaržu. Man nepatīk spēlēt spēlītes, tāpēc 1. Janvārī man bija tāds Martin. Mēs esam kopā vai nē? Jā! Es atceros, tev bija tāds... Nu, nē, nu tā kā... Ne, es jau gribēju redzēt tā, nu vēlāk, nu viši to, par to ir jāpadomā, man tāds, nē, tu pasaki tagad man kā būs. Tev bija tāds. Jā, šeit mēs sagājām kopā. Troca. Jo es atceros, ka tu bija tāds, man vajag oficiāli, es neesmu kā pārējās meitenes. Tu bija tāds, es kā pārējās meitenes. I'm not like other girls. Jā. Ko? Jo tā kā, es, kas? Tu teici, ka tev vajag oficiāli. Anca, jā, es atceru... un tu saka, ka es esmu kā pārējās meitenes. Jā, ā, nē, nu. Cik pārēc... tu viņam rakstīji tādu? Nevienā, tīsis, tīs. Nu, jo man ļoti tas deva anxiety. Man liekas, mums pat tad nebija tāds lovī davī. Kaut ko rakstījām, mēs ik pa laikam, bet pārsvarām, we made fun of each other. Tur bija... Man bija tā piedūrīga ļoti. Mums bija ļoti kā... piedūrīga. Nu, tur nebija tāds, ka relationship... Es centos tāds... būt normāls. Es ļoti atceros, ka centos būt normāls. Es tev esot tās klasītājums. Vai tu esi nolaidusi? Un Ancē visu laiku bija tāds pirdienu. Aha! Un man bija tāds wow! Man bija tāds serious questions. Ancē vienš, aha, pirdienu. Nē, tev nebija. Bija, es pateicu gan... tā, ka es dodos pie, tā kā, pie zobārsta un Martinam, kas tev es nesratējis porņīgs, tomēr es nezinu, ko daru pie zobārsta. Are you cheating on me? Nē, mums bija arī tāda kjūčīs, atceros, ka Martins bija as lock screen un viņam arī. Ah, jā, tas bija mūsu pīks. Throughout the whole relationship, janvārī sagāja, man liekas, tā oficiāli, ka mēs izšķīrāmies, bija aprīlis. 4 mēneši, to es zinu. Pagaļ, es varu tā kā... Un jā, un tad pagaļ, jā, man pateikšu. Labi. Es pateikšu vēl vienu, kas okay. Bija, kurš deva man vislielāko anxiety. Bet, nu jā, mēs vienreiz satikāmies caur visiem tiem 3 mēnešiem. Tur viņam bija vēlreiz jā. Jāatbrauc. Mēs 4 mēnešos satikāmies vienu reizi. Rodinbos. Un mēs dzīvojam pusstundu attālumā. Šitas nebija stunda, cita valsts vai kaut kas. Viņš bieži brauc pie Žaklīnas. Jā. Tas vēl ir fakts. Un viņš dzīvoja tā kā... Žaklīna ir tā kā 5 minūšu attālumā. Jā.
Ir forši. Pirms mēs breikapojām, es atceros, man liekas, tas bija kaut kāds mārts. Un bija, kad man viens klases biedrenis bija paņēmušas manu telefonu, un viņas tā kā bija uzrakstījušas Martinam, šķiramies. Un Martins arī tā kā pateica, ok, šitais ir tik sā, nu tā kā, if that's what you want, un tā kā, you were down with it. Un tad tur, man liekas, vēl pateica, es arī esmu par to domāju. Ko? Jā. Un tad bija, kad tā kā es dabūju atpakaļ savu telefonu, es atceros, man pēkšņi bija tāds, es raudu, un bija pārdzīvoju. Nē, es atceros. Un es tev zvanīju, un man bija tāds, nē, tas nebija, man paņem telefonu visu kārtībā, un tā, jā, visu kārtībā, visu labi. Es neko neatceros no tā. Un tad mēs turpinājām vēl. Es tikai atceros to break-up dienu, ka man Jacqueline teica, ka tu reāli aizbrauc mājās, jo tev bija tāds depression tajā dienā. Krīze. Kas var es savu burgeru, visas burgeras. Es ritīju pārdzīvoju, man vecāki tur mums bija jābrauc kaut kur uz limbažiem, un man vecāki man ir krītoja viss, ko es gribēju, un Brown bija tāds, kāpēc jūs man neko neatradāt, un viņam bija tāds ansa izšķīra. Kāpēc mēs likāmies vienreizi? Es tevi aicināju pie sevis visu laiku, es atsadrošināju. Es tev arī pie sevis aicināju. Nē, paklausies, jā. Tu teici, tu nebrauks uz Cernikavu, kamēr es nezatikšu tavus vecākus un brāli un kādu man tas deva anxiety, jo vienmēr tā kā tas ir uztaisīts tik ļoti tā kā stressful moments, ka tā kā jāiepazīstam. Mēs iemācījāmies beidz skatīties romantiskās filmas. un tā kā, un tas man bija, tas man iedeva tik ļoti tādu, jo vēl Jacqueline man sasāstīja par tavu brāli, ka viņš kaut kāds, ka nāks man tur piekaus kaut ko tādu, ja es izdarīšu. Un tad man sīkais 8. klasē, es tā kā vienkārši šurāju biksēs. Es nevarēju aizbraukt pie tevis, tāpēc man bija tāds, nē, mēs breakpojam, nekā es braucu pie viņas. Nē, tu teici, tev neļauj braukt uz Cernikavu, kamēr viņi nav mani iepazīstinājuši, ka viņi tev nelaiž. Es ļoti labi atceros, Anis, nevajag mums te mainīt stāstu. Ok, Jacqueline jau tā nebija šajā video, bet viņa arī nebūs turpmāk, jo viņai vajadzēja kritiski pamest dzīvokli. Tas bija tāds darbs izsauc, un kad lietas iela sauc, tad vajag atbildēt, protams. Jā, pat ja jūs nesaprotat tās lielās lietas. Ok, no mukbanga šis aizgāja par Get Ready With Me. Tā kā mums ir komplektiņš, mēs piedāvājam visu kaut ko, ko tu gribi izvēlēt. Mēs esam diverse cilvēki. Tieši tā. Jo man ir jāiet uz dzimšanas dienu, un man vajag tā kā kinda kaut ko uzlikt uz sejas, lai vairāk tu Martins. Tu gribi redzēt manu full face make-up. Jā, es ļoti gribu redzēt tavu full face make-up. Tā ir concealers. Es parādi. Es concealers. L'Oreal. Infallible. Jā, tieši tā. Jā. Tad mums ir pūderis, jo šitais ir ļoti gaišs, un jau gārā savādāk izskatās traki. Tas ir pūderis? Tur ir traki. Tur ir. Tas tā kā 50 centu pūderis, tad 20. Nē, es nedžidžoju, es nedžidžoju tādā ziņā, ka tā kā zinkārši tā kā, kā viņš tā kā jūtas. Jo tā kā priekš tā, cik es daudz. Bet tev viņš jūtās labi uz sejas? Jā, tad ir safe, tad ir safe. Ok, tad ja tu pašai sejas. Tad ir viss šitais ten, kuru es izmantoju arī kā skropstušu. Neviens neredz. That's it. Tā kā, kas šis ir koncilērs? I'm more than concealer. Ok. Nē, viss kārtībā. Tā kā, es viņu neesmu nekad lietojis. Man gribētos, lai es esmu no kaut kādas make-up artists vai arī, nu, kad, jo man patīk taisīt, bet man ikdienā es labāk izvēlos ilgāk pagulēt vai ilgāk paēst nekā tu make-up thing. Jā. Should I show you mine? Davai. Ok, mēs sākam ar vienu palīt. Viens, paga man primeri, šitas ir tā kā SPF iekšā, tāds sunscreen tonālais. BB krēms, es negribu tik smagi iet. Pūderis, tas ir otrs primeris, ja es fīloju, ka man vajag vēl mitrumu. Un šitais ir viss, vai šitais ir tavs travel things? Šis ir mans travel things. Pūderis. Eyebrow gel. Vēl kokiņu vēl tādā. Jā. Paga, ja es lejušu to krāna ūdeni Beauty Blender, es nedabūšu kaut kādu Rīgas rūsu sev uz sejas? Nē. Ok, šis būs process, un man tā kā telefonā atmiņa pildās ciet. Mēs būsim atpakaļ tad, kad kaut kas jau notiks. Jā? Bočiņas.
Ok, make-ups ir done pilnībā. Es esmu gatava kutrēt. Es nožakš jums jūsu spīgu. Šis ir vairāk, es spēlēju vijoli. Type of beat. Jā. So mans OTD, man ir tāds oversize. Es it kā esmu baigais fashion queen, es neesmu. Es tā kā reāli vēl hudijas gan iz katru dienu, bet ļauj man dzīvot. Doki, yeah. Man sāp kājas, jo viņi ļoti berš. Fun. Jā. Ok, so Evelīnas dzimšanas diena. Viņa teica millionaire suit un it is. Bet tā kā, it looks awesome. Arī mūsu jubilārīte savā skaismā. Evelīna, pasaka čau. Ok, es nezinu, kādā piedzvaigžu dzīvoklī es esmu. Čau, Lata. Jā, ļoti mēs Es gribu bildi vannā. I want to do vannu. Jā, es gribēju sarot visāsīt, ko šeit var darīt, lai jūs ir kaut kāds aktivitāts. Apkārt šeit ir trīs kameriņš tāds, vai kāds ir instant kameriņš, te ir ļoti daudz iekšā filmiņas. Jūs droši varat počēt visu dažādas vilsums. Narkotikas dara savu bērni. Our princess, our next president. Un ar Patrīciju bija tāds, ar Boržomī, let me tell you, ar Boržomī. Things to remember. Jā, iziet pastaigāties Vecrīgā. Kāpēc nē? Kāpēc nē? Šo es noteikti atcerēšos. Noteikti. Uz nākamajiem 13 gadiem. So, ok, kur mēs ejam tālāk? Es mīlu Melu. Es mīlu Melu. Jā, yeah, let's do that. Hashtag deep, Lotte. Evelīnas dzimšanas diena bija fun. Tagad es dodos uz... Es eju uz brīvības pie nekļu maķi, jo tur ir manas čieps, un mēs kopā brauksim mājās, viņas bija citā pasākumā. Un vienams tagad pa Vecrīgu ir bailīgi, teiksim tā. Bet nav man viņas jāgaida kādu stundiņu. Būs labi stundu, bet tā kā palīgā. Powerpuff Girls slaps. Paldies, ka skatījies šo video. Tas bija tāds roller coaster ex-girlfriend un tad Evelīna dzimšanas diena un tad man šodien ir tāds confusion dzīvi. Jūs pat nevarat iedomāties. Es working. Daudz lietas, kas jādara, bet es esmu tā kā uz pauzes, jo es pat nezinu, ar ko sākt. Life is just going amazing right now, bet paldies, ka skatījies, ja tu man esi ko Instagramā, ko tu dari ar savu dzīvi. Tas ir tā kā mans jaunais nobeigums. Es laiku jautāt, ko tu dari ar savu dzīvi, ja tu man esi ko Instagramā, bet anyway. Čau, es eju atpūsties un dzīvo dzīvi.